Pavasaris ir augu spēcīgas augšanas periods. Jo kuplāki tie izaugs, jo vairāk problēmu dārzkopjiem. Ja jums ir kvalitatīva dārza tehnika, tad darbs dārzā no apgrūtinoša pienākuma pārvēršas par baudu. Kompānija DM Tehnika jau vairākus gadus palīdz dārzkopjiem zaļo apstādījumu kopšanā. Dārza tehnika Texas tam ir labs atbalsts. Pļaujmašīnas, krūmu cipšanas ierīces un zāģi ievērojami ieekonomē spēku un laiku. Jo dārzā var ne tikai strādāt no rīta līdz vakaram, bet arī atpūsties. Galvenā kompānijas DM Tehnika priekšrocība ir piedāvājums klientiem iegādāties nepieciešamo tehniku jau saliktā veidā. Pieredzējuši kompānijas speciālisti parādīs visas tās funkcijas. Mēs savu tehniku netirgojam iepakojumā. Mēs savu tehniku izņemam no iepakojuma, visu sakārtojam, saliekam, iedarbinam, pastāstam klientam, kā ar viņu rīkoties, lai viņam nerastos lieki, nepreizi jautājumi, nepreizes rīcības, ko viņš varētu pēc tam iegādāties šo tehniku, iegādājoties mājās izdarīt nepreizi. Labas ražas garantija ir pareiza zemes uzkopšana. Šādā piņķerīgā lietā nevar iztikt bez spēcīga kultivatora, kas ne tikai iznīcinās nezāles, bet uzlabos arī augsnes struktūru. Jebkurā dārzā ir laukumi, kurus grūti apstrādāt ar pļaujmašīnu. Tās ir dārza taciņu malas, koku un krūmu apdobes, vietas zem soliņiem un pie žoga. Te arī pienāk laiks pievērsties zālāja trimeriem. Tie palīdzēs nopļaut zāli, nesabojājot apstādījumus un padarīt dārzu ideālu.